Labi, tātad kāds būtu jūsu komandas nosaukums? Pagalms. Un cik liela ir jūsu komanda? 6. Tas 6. ir projektu vērtēšanā. Kāpēc 6. nav? 6. ir... 6. Madiecei pie gulēšanai. Kā? Aizbrauc ar Madieci nopirkt gulēšanai. Skaidrs, labi. Sadalījuši darbus, esat labi. Tad, kā jums ir ar pašu robotu? Varat paskaidrot par savu konstrukciju, kā jūs izvēlaties viņu būvēt tieši šādu? Robots ir pārsvarā viena no pagājušā gada konstrukcijām. Protams, ar savām modifikācijām ir pielikts. Pārvietos bija šis motors. Un spontāni mēs arī uzlikām šo motoru. Mēs izdomājām, ka viņš labāk dažas lietas var darīt ar šo motoru. Piemēram, vagoniņu aizstumšanu. Kopumā, cik daudz motoru jūs izmantojat? 4. Tas nozīmē, ka jūs kaut kādā brīdī viņus pārslēdzat, ja? Pie kontroliera. Ierīces tiek mainītas tā kā. Jā. Skaidrs. Tad cik daudz jums ir papildu konstrukciju, kurus jūs varat pielikt vai noņemt? Tā, varētu nedaudz šito paņemt nost. Šīs stūras pirmajā braucienā. Mums ir otrajā, mums ir šī ir universālā stūra, kuru arī var uzlabot, atšķirību kā kurām braucienām. Un arī šo stūri, kas ir pirmajam braucienam, var paredzēt attiecīgi citam braucienam arī uzlabot. Tā kā pievienot kādu detaļu, sanāk citam braucienam. Labi. Kā ir ar konstruktīvu izturīgumu? Nav tā, ka viņas plīstu, salūstu? Ja ir sacensības un ātri viss ir jānoņem, protams, reizēm sanāk norot kaut ko nost. Bet tā jau parasti viņš izturās kopā. Un kā ir ar precizitāti? Vienmēr izdodas sasniegt mērķi? Gandrīz vienmēr. Ļoti bieži. Varbūt varat nodemonstrēt kādu no misijām? Tā, palaidīsim pirmo braucienu. Mēs arī uzbūvējam aizmugurē šos te bortiņus, pēc kurām vieglāk ir orientēties. Uzlikt robotu uz laukumu precīzi. Tātad jūs orientējaties izmantojot fizisko robota konstrukciju. Jūs sensorus neizmantojat? Izmantojam šo vienu krāsas sensoru. Un lai jūs noteikti to melno līniju, ja? Jā. Kurā tieši vietā? Tas pie fermas. Pie fermas. Lai iebīdītu. Un jūs viņu tikai vienam uzdevumam izmantojat? Jā, labi, tad varbūt noskatīsimies demonstrāciju. Lai ir viss taisas līnijas un viss precīzi, lai būtu 2 vai 3 precīzi. Jā, labi. Gandrīz vienmēr sanāk. Nē, mēs nedomājam. Arī mēs izmantojam vairāk. Tā, varbūt varat paskaidrot, kāpēc neizdevās trāpīt šeit un kas tur nogāja greizi? Mēs visu laiku mēģinām atrast savu perfekto vietu, no kuras viņu palaist. Reizēm mazliet pabīdus nepareizi pusi vai arī neuzliec tik precīzi un viņš aiziet šiem. Skaidrs. Labi, varbūt varam pamēģināt vēlreiz. Pamēģināsim citu. Labi. Kuru tieši misiju mēģināsiet izpildīt? Otro braucienu, kas ir tas pašā galā. Tas skaidrs, labi. Tad varbūt tā precizitāte ir atkarīga no laukuma. Es nezinu, varbūt jūs iepriekš mēģinājāt pie cita laukuma. Tā nevarētu būt. Tā arī ir. Tad sanāk, kad jums varbūt pirms katras misijas vajadzētu pārbaudīt. Jo pēdējo reizi mēs mēģinājām mājās augstu. Skaidrs. Mazliet savādāk.
Tātad šeit testa laukumus nepaspējāt iemēģināt? Parasti. Tas viņš citas misijas jau viņam būs nobīdījušas. Labi. Šai izpritē sākumā viņa bija tikai šīs te maliņas, bet vai vieglāk trāpīt uz šo te? Jā, bet nepaveicās, jo tā detaļa neiekrita. Un punktus piešķira, ja viņš ir kopā, vai nu tajā riņķītī vai bāzē. Tā tad man izskatās, ka jums vajadzētu pamēģināt to pieregulēt priekš šitajiem laukumiem. Jo iespējams, ka pielāgos tā kā vajag savam laukumam, un tāpēc nedaudz nesanāk. Varbūt, jā, iespējams, tur tās malas ir nedaudz savādākas. Tomēr tās malas nedaudz atšķirīgas, kā ir laukums. It kā viņi ir vienādi, bet varētu būt tur kāds, milimetrs vai 2 atstarpe. Kaut kā tā, labi. Kā jums pašiem liekas par konstrukcijām? Kurā ir jums visinovatīvākā konstrukcija, jūsuprāt? Varētu būt, ka šī. Un kāpēc tieši? Viņa ir pielietojama vairāk uz brauceļus. Viņa lieto gan vagoniņa nolaišanai, gan saules paneļiem, kā arī satelītu aizvešanai. Labi. Un kā ir ar jūsu stratēģiju? Cik daudz misijas jūs pildat kopumā? Mēs pildām pirmais brauciens, kas ir raķete, teleskops, satelīts farma. Tad šis otrais brauciens, tad ir vagoniņš, tad ir abi saules paneļi un bumba. Tas ir aptuveni kādas 9 vai 10 varētu būt. Un kopumā cik programmu jums bija? 6 laikam. Labi, tad sanāk, ka dažas programmas pildā vairāk misijas. Kā jūs izvēlējāties, kuras tieši misijas pildīt? Skatījāmies pēc tā, no kurām var dabūt vairāk punktu. Skatījāmies arī, protams, pēc robotu uzbūves, kuras viņš spēja paveikt. Piemēram, šo misiju viņam būtu ļoti grūti paveikt, jo viņam šeit ir reizīri, ar kuriem būtu ļoti grūti pārbraukt tur pāri. Jā. Tā, varbūt jūs varat parādīt arī kamerai pa šo apakšu, kas jums traucē tur pārbraukt pāri. Tas ir apakšā šie, jā? Un arī droši vien, ka ķertu. Un kāpēc viņi ir jums pielikti? Ko viņi tieši dod? Vai nav tā, ka, piemēram, paši pucīši berši pret laukumu Un pagriezienos vieglāk pagriezties, ja aizmugurē ir tādi, nevis tā kā riteņi, te viņš sāk tā kā, lēkāt vai kaut ko tādu, bet viņš ļoti smuki izņem visus pagriezienus. Jā, labi. Un vēl gribētu pieminēt, ka mēs tāds ļoti inovatīvu esam izveidojuši, kas tāds slepens Kaļavas sensors, kas palīdz mums ļoti bieži izpildīt visas misijas ļoti spilgti un parādīt no tās labākās puses. Vai tā kā tas ir kaut kas tāds jauns, dažreiz viņš mēdz arī nesanākt. Labi, un kas tieši ir tas Kaļavas sensors? Tas ir tās slepenais, ko mēs esam paši izdomājuši. Tātad jūs tā neatklāsiet, ja? Tas paliks pie mums noslēgumā. Labi, skaidrs. Varbūt varam paskatīties, kā jums iet ar kodu programmu. Un pēdējais jautājums. Varbūt paši varat pastāstīt kādu interesantu faktu par jūsu robotu. Pirmkārt, lepojamies ar to, ka jau vairāk kārt guvām apbalvojumus par robotu dizainu. Šogad pusfinālā arī dabūjām kausu par labāko robotu dizainu. Un aizpagājušā gadā tikām arī apbalvoti par robotu dizainu. Tad būtībā šī vairāku gadu konstrukcija vienkārši pierāda to, ka tā ir pietiekuši veiksmīga, lai ar, protams, attiecīgām modifikācijām pietiekuši plašām vērienīgām mēs varētu turpināt attīstīt šo robotu un ar to iespējams būt arī nākošās. Skaidrs. Tas izskaidro, kāpēc sākumā tu minēji, vai kā, es nezinu, viens no jūsu komandas minēja, kad
Nu, iepriekšējā gadā jūs strādājāt, viņu taisījāt. Tā kā viņš vairāk gadu. Jā, tātad jūs viņu, tad tas ir strateģiski, viņš ir pierādījis sevi un tieši tāpēc. Tas ir pierādījis savu efektivitāti un kādēļ gan mums atteikties no pietiekoši efektīva modeļa, ja tas tomēr pietiekoši efektīvi turpina strādāt. Jā, skaidrs. Labi, paldies.